Re, viss ēters ir te! Labrīt, rīt šorīt ir apmācies turklāt Kurzemes vidienē un arī valsts centrālajā daļā šobrīd līst lietus. Bet rīts ir silts gaisa temperatūra no plus 6 līdz plus 10 grādiem un valdošais lēns dienvidu austrumu vējš. Arī dienā saglabāsies lēns līdz mērens dienvidu austrumu vējš, līdz ar to arī dienas gaitā daudz vietas saglabāsies dūmaka un Latviju šķērsos arī nokrišņu zona aiz lietus nokrišņiem Kurzemē debesis brīžiem skaidrosies, bet citviet gan mākoņu būs daudz, turklāt arī daudz vietu dūmaka un stiprāka nokrišņa dienas laikā ir gaidāmi gan Kurzemes vidienē, gan arī valsts centrālajā daļā. Dienā gaisa temperatūra Kurzemē paaugsnāsies līdz plus 10, plus 13 grādiem. Siltākais laiks šodien ir gaidāms tieši Liepājas apkaimē. Savukārt valsts centrālajā daļā un valsts austrumos dienā gaisa temperatūra no plus 8 līdz plus 9 grādiem. Par laikapstākļiem Rīgā tad rīts ir apmācies, dūmakains, silts, šobrīd gaisa temperatūra plus 6, plus 8, dienā tā paaugsnāsies līdz plus 9 grādiem, bet diena lielākoties būs apmākusies un ik pa laikam ir gaidāms arī lietus. Par laikapstākļiem turpmākajās dienās tad mazāk nokrišņu būs rīt, vietām valsts austrumos gan naktī, gan dienā. Naktī plus 6, plus 11, dienā no plus 8 līdz plus 12 grādiem. Šī brīža prognozes liecina, ka piekdien vien vieta tām pavisam neliels lietus ir gaidāms. Naktī gaisa temperatūra plus 3, plus 7, dienā no plus 6 līdz plus 9 grādiem vietām Kurzemē līdz plus 10, plus 11. Par laikapstākļiem Eiropā stāstīšu nedaudz vēlāk, bet jau šobrīd varu pieminēt, ka vakar gan Eiropas dienvidu, gan arī centrālajā daļā laboti vairāki karstuma rekordi. Silts laiks saglabājas arī